Līdz ar ārkārtējās situācijas atcelšanu no 7. aprīļa apsaimniekojošās organizācijas var atsākt ūdens patēriņu skaitītāju nomaiņu sakarā ar verificēšanas termiņa beigām. Šāds paziņojums tika saņemts no Latvijas ekonomikas ministrijas, tāpēc Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums atsāka šo darbu izpildi. Šobrīd katru dienu tiek nomainīti aptuveni 40 ūdens skaitītāju, un tas tiek darīts prioritārā kārtībā. Pirmkārt tur, kur tas bija jāizdara vēl pagājušā gada novembrī un decembrī, kad sākās ārkārtējā situācija. Dzīvokļu komunālās saimniecības uzņēmums lūdz klientus uzmanīgi pārskatīt savus rēķinus. Tajos tiek paziņots gan par skaitītāju nomaiņas nepieciešamību, gan arī norādīts maksājums par šo darbu izpildi. Uzņēmuma speciālisti arī zvana to dzīvokļu īpašniekiem, kur šie darbi jāveic. Pieteikt šo iekārtu nomaiņu ik viens dzīvokļu īpašnieks var abonentu nodaļā zvanot pa tālruni. Ņemot vērā iepriekš saskaņoto plānu, skaitītāju nomaiņu bez soda sankcijām var veikt vismaz 3 mēnešu laikā pēc ārkārtējās situācijas atcelšanas. Savu darbu atsāka arī kontrolieri, kas pārbauda ūdens patēriņu skaitītājus. Sākot ar 7. aprīli, iedzīvotājiem ir pienākums nodrošināt kontrolieriem piekļuvi pie šīm ierīcēm. Katram kontrolierim līdzi ir jābūt dokumentam, kas apliecina viņu identitāti un piedrību apkalpošanas organizācijai. Visus darbus dzīvokļos uzņēma speciālisti, santehniki un kontrolieri veic ievērojot epidemioloģiskās prasības, izmantojot aizsargmaskas un apu pārvalkus. Pašlaik dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmums aktīvi sarakstās ar ekonomikas ministru. Lai saņemtu atļauju atsākt arī citus iekšējos darbus savu klientu dzīvokļos. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.